uzrunājis varbūt. Un esat arī aktīvi tiešraidē, kas skatāties. Tas, kas šodien sludinās, sakiet tur amen, labs vārds, un tad mēs pēc dievkalpojuma pateiksim tam cilvēkam. Bet kādā ziņā prieks jūs redzēt. Es personīgi kādu laiku neesmu bijis, mēs bijām izbraukuši ārpus Latvijas. Bet parasti, ka mēs esam arī ārpus Latvijas, viena no pirmajām lietām, ko mēs mēģinām darīt, ir atrast kādu vietējo draudzi, jo svētdienā mums patīk būt draudzē, un savā ziņā, kas ir tāda forša lieta, tāda patīkama lieta, lai arī kur tu pasaulē aizbrauktu, pa lielu tu vari atrast draudzi, kur tu jutīsies, ka it kā tu nebūtu aizbraucis. Nu, gandrīz, vai neprotams, svešu cilvēku un tā. Un arī šajā reizē mēs meklējām un atradām divas internacionālas draudzes, kur mēs varētu aiziet. Aizgājām uz vienu, viss ļoti jauki, tur vietēji un tā, un aizgājām uz otru draudzi. Un beigās saprām, ka mēs katru svētdienu iesim uz to otru vietu. Un liekas, ka pēc, vai ne? Nu, kas bija, vai tur bija labāk vai kā. Bet mums nebija tik daudz laika, mēs bijām vienu dienu vienā, un tad otrā, lai tur baigi spriestu par teoloģiskām lietām, par sludināšanu tā. Bet viena tā lieta, kas ļoti mums nostrādāja, ka tajā otrajā vietā pie mums nāca iepazīties, runāt, un mēs sapratām, ka tur mēs varētu būt tādā atrasto kopienu, community, tādu sadraudzību. Ja? Un tas man tā lika padomāt, kad bieži vien draudzē ir tā, ka tu redzi kādu jaunu seju, vai ne? Un ļoti iespējams, ka tā ir tikai viena reize, kad tas cilvēks atnāk. Līdzīgi kā tur mēs vienu reizi bijām, un pēc tam mēs vairāk tajā draudzē nebijām. Un nebija tā, ka mēs tur izmisuši un meklētu cerību, vai ne? Bet cilvēku tie stāsti ir dažādi. Un ļoti bieži pirms tas cilvēks var tā, ja neņem vērā, ka Dievs tā ļoti personīgi pārdabiski uzrunā pa tiešo to cilvēku, bet ļoti bieži pirms cilvēkiem tāda tieša satikšanās ar Dievu, un tā viņam varbūt satikšanās ar mums, kas kā draudze, kas esam Kristus rokas, kājas, ka mēs esam viņa miesa. Ne, un tad es tā padomāju, ka bieži vien tā nosacīt garīgākā lieta, ko es svētdienā varu izdarīt, pieiet pie kāda cilvēka, kas varbūt pirmo reizi, pateikt, labrīt, mani sauc Māris, kā jūs sauc, un uzsāk kaut kādu sarunu, ka tam cilvēkam, ka viņš jūtās pamanīts un tā, ka okay, nākam nedēļ es arī atnākšu. Tā kā došu draudzēji otru iespēju vēl, un un mēs nekā nezinām, ne, kad Dievs uzrunās, kā Dievs uzrunās cilvēks. Bet tīri tāda maza doma, ko es gribēju, kā draudz cilvēks, kas mēs esam šeit jau gadiem, tīri negarīgi atvērt acis, jā, un pamanīt tos cilvēkus, ko tu varbūt nezini, kā sauc. Vai būt jau tas cilvēks ir tik ilgi, ka tu visu viņu jau redzējis, bet tu nezini, kā sauc, un ir jau nērti prasīt, jo liekas, kad jau ir pāri tam iepazīšanās posmam. Bet dažreiz vienkārši jāmet tas kauns pie malas un jādara tā varbūt nešķietami garīgā lieta, bet tu nezini, kā Dievs tevi var lietot un kā Dievs var aizskartot cilvēku. Tas tāda mazā doma. Ceru, ka varbūt arī kāds vēl aizdomāsies par to, un ka mēs kopā kā draudzi varam cilvēkiem, kas nāk, kas ciemiņi, vai mēs varam palīdzēt justies labi. Palīdzēt justies gaidītiem. Un šajā rītā ir labas ziņas. Šīs rīts būs tāds kā, ja jūs esat bijuši kuldīgā pie Ventas rums, ja tas ūdens ir tāds dzīdrs, tāds mutuļojošs vēs, tāds svaigs, vai ne? Un tad gribas teikt, ka šis diekalpojums arī būs tāds. Jums ir mīļi ciemiņi no Kuldīgas. Jā, tad aplaudēsim. Un lai tiešām tā ir, jā, lai gan slavēšana, gan vārds, lai ir tāds, kas mūs uzrunā.
un atspiedzina. Un nevienmēr ir patīkami iekrist augstā ūdnī, un necirēs tā kā augsta duša, bet lai Dievs dara savu darbu, un lai viņš arī šajā rītā runā uz mums. Un svarīgi tas, kā mēs sagatavojamies, kā mēs esam gatavi to pieņemt. Ne? Tāpēc celsimies, noskaņosim savas sirdis. Un man pēc ilgāka laika, bet tāpēc tie vārdi vēl labāk tā skan, ka ir labi būt Dieva namā. Ir labi, ka tu esi draudzē. Un arī paldies Tev, kungs. Paldies, kungs, kad mums ir dota tā žēlstība, kungs, zināt par Tevi un atsaukties Tev, ka mēs varam pazīt Tevi. Mīļais, kungs, ka Tu esi devis to žēlstību, ka mēs varam tuvoties pie Tevis. Arī šajā rītā, ka mēs varam tuvoties pie žēlstības troņa. Paldies, kungs. Un šajā rītā, lai no mūsu sirdīm, no mūsu lūpām, lai skan slāv Tev, bet tajā pašā laikā arī mēs negribam izlikties, mēs gribam būt patiesi, un ja ir kaut kādas lietas, kas nomāc, vai ko, ja mēs esam cīnījušies paši, tad mēs atdodam Tev tās lietas, kungs. Mēs noskaņojam savas sirdis, lai mēs varam saņemt no Tevis. Un Jēzus vārdā, lai iet prom liekās lietas, kas mūs velk atpakaļ, kas mūs velk pie zemes, kas mūs attur tuvoties Tev. Un mēs pieņem, kungs, Tavu šāls, Tavu apšālošanu šajā rītā, kungs. Un paldies par Tavu lielo mīlestību, kungs. Mēs ne tikai varam tuvoties Tev, bet, kungs, ka Tu mīlestībā mūs pieņem. Lai cik tālu, kurš ir gājis, cik tālu, kurš ir beidzis, bet šodien, kad tas kungs runās, šodien, lai šālstības diena, ka Tu vari atgriezties, ka Tu vari atjaunot attiecības. Un šajā rītā, kungs, mēs arī sagaidām no Tevis, kungs. Mēs negribam tīri, kā cilvēki, tikai cilvēki kalpoši, bet lai šis ir diekalpojums, kungs, ka tu, kungs, arī var kalpot saviem bērniem, savai draudzē, kungs, ka tu vari darīt savu darbu pie mums šajā rītā. Mēs paļaujamies uz tevi, kungs, un mēs sagaidam no tevis, kungs. Un, lai tev slāva skan, kungs. Godinu tevi, Jēzu,
Paldies, ka kungs, kur divi vai trīs tavā vārdā, kur tu esi mūsu vietā. Paldies, kungs, ka tu nāc, mēs šeit. Paldies, kungs, ka tā arī, ka tev var lapati, kungs, būt šeit, māti, mājumiet, kungs, šajā vietā, šajā dienā, kungs, tev saviem bērniem. Svētā garbība, jā, paldies, paldies, ka tu esi sagatavojis šajā dienā, paldies par to galvu, kas ir saplācījums vienā, kungs, paldies, ka mēs varēsim ņemt no tā, kas ir atnesis, ko tu esi tevs paldies, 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 ka tu netrūkst neviens tevs, tevs, tu netrūkst neviens tevs, pie tevis ir visi mūsu pamati, pie tevis ir viss atbils, viss ir izslēt, kungs, mums ir viena, tevs tavai draudzē, kungs, un paldies, ka tu mums esi ietēvs, kungs, ar spēku no augšu, tevs slāvu,
šīs pie krusta mīl, lai klāptu mūs no krusta nāves valstībā, no nāves debes godītā. Mums es tevi godītu, no tevis īnāc tu, uz zeme šīs, uz zeme šīs pie krusta mīl, lai klāptu mūs no krusta nāves valstībā, no nāves debes godītā. Mums es tevi godītu. Žēlastība uz mūžiem, tava žēlastība.
Mēs slavējam un godinam Tev, Dievs, ka mums nav jāstaigā kā tādiem, kuri ir nomaldījušies un kuri nezin patiesību, bet mēs staigājam kā tādi, kuri zina patiesību, Dievs. Paldies, ka Tavs vārds ir tas, kurš mums vada visā patiesībā, kungs. Mēs slavējam un godinam Tevi, dzīvo Dievu. Tu tiešām esi augsti godināms, Tu esi ķēniņu ķēniņš. Paldies, Dievs, ka Tu arī nāc mums un pats atklājies. Paldies, ka Tu noliecies tik zemu, kungs, pie mums. Pie Taviem bērniem, un Tu atklājies, Tu dari sevi zinām, kungs, paldies Tev, Tu esi varens, Tu esi kungs, mēs Tev godinam, Jēzus. Amen. Dievs cīnās par mums, aizstāvēt mūs spēj, uzvarējis viņš, jā, uzvarējis viņš, šaubas uzveikt spēsim. Pastāvēsim mēs, Tu, Jēzu, esi šeit. Nesot mūsu nastas, kaunu atklājot, uzvarējis viņš, jā, uzvarējis viņš, šaubas uzveic mēsī, pastāvēsim mēs, Tu, Jēzu, esi šeit. Dievs cīnās par mums! Dievs cīnās par mums, aizstāvēt mums. Uzvarējis viņš, jā, uzvarējis viņš, šaubas uzveiks mēsim, pastāvēsim mēs, Jēzu esi šeit. Nesot mūsu nastas, kaunu atklāju, uzvarējis viņš, jā, uzvarējis viņš, šaubas uzveiks mēsim, pastāvēsim mēs. Jēzu, esi šeit. Es dzīvošu, es nemiršu, Tavs augšā celšanā spēks, tas mani dzīvs, es esmu brīvs, Jēzus vārdā. Es dzīvošu, es nemiršu, es Tevi slāk.
uzvarēnis viņš, jā, uzvarēnis viņš, šaubas uzveic mēs, pastāvēsim mēs, tu Jēzu esi šeit. Es dzīvošu, es nemiršu, tavs augšā celšanā. Es tevi slāpēšu, mans kungs, tu godināts, es dziedināts, Jēzus vārdā. Dievs cīnās par mums, atkāpies netumsai, valstībā ar spēku pastāvēs mūžam. Kunga Jēzus vārdā, ienaidnieks ir sakauts. Atkāpties liek tumsai, valstībā ar spēku, pastāvēs mūžam. Kunga Jēzus vārdā, ienaidnieks ir sakauts. Mēs augsim to, augsim to. Dievs cīnās par mums, atkāpties liek tumsai, valstībā ar spēku. Dzīvošu, es nemiršu, tavs augšām celšanā spēks, tas manī dzīvs, es esmu prīvs Jēzus vārdā. Es dzīvošu, es nemiršu, es tevi slāpēšu, mans kungs, tu godināts, es dziedināts Jēzus vārdā.
mums pieder dziedināšana tavās brūcēs, ja es tavs vārds to saku, ka ar Jēzus brūcēm mēs esam dziedināti. Paldies, kungs, par to patiesību, Dievs, ka gan mūsu dvēseli ir dziedināta, kungs, gan mūsu gars ir atpestīts, kungs. Mēs tev pateicos, ka mūsu miesa, Dievs, var līksmot, Tēvs, arī šeit jau pilnīgā veselībā uz zemes. Paldies tev, Tēvs, jo tāda ir tava labā griba un tāds ir tavs nodoms, kungs. Un mēs arī tagad apliecinām katrs par sevi. Es esmu Jēzus brūcēs dziedināts. Paldies, ka man pieder dziedināšana, kungs, tavās brūcēs. Paldies, Dievs, ka ar tavu krustu pietiek, kungs. Es tev pateicos, ka ar krustu ir pietiekam, Dievs. Mums nav jānopelna nekas, Dievs, bet ar krustu ir pietiekam. Slāva un pateicība, Tēvs. Paldies Tev, kungs, ka Tu esi pilnīgs un Tu mums esi devis pilnīgu dāvanu, kungs. Paldies Tev. Mēs godinām Tev, tiešām godinām Tevi, Jēzus, kungs, un ka caur Tevi mēs esam dziedināti. Slāva un pateicība, kungs. Godināts, es dziedināts, Jēzus vārdā. Svētājs, ļauj redzēt tevi. Tu esi svētājs, ļauj redzēt tevi. Tu esi svētājs, ļauj redzēt tevi. Es dziedāšu par tavu žēlastību, kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību, kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu paudzē.
dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu pauzes. Kungs, es dziedāšu par tavu žēlastību, kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību, kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu pauzes. Jo svētīgā tā tautā, kas kāpilē prom, tava vaiga priekšā staigāju, viņu darbi runā, liecīdo. Viņš mūsu ķēmiņš, viņš mūsu ķēmiņš, jo viņu spēka rodā esi tu. Pieticībā uz tevi rot patvērumu, tie iet bez bailēm tumsā, liecino. Viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu par tavu žēlastību. Kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību. Kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu paudzes. Kungs, es dziedāšu par tavu žēlastību, kungs, es dziedāšu par tavu mīlestību, kungs, es dziedāšu par tavu uzticību, par taviem brīnumu darbiem paudžu paudzes. Jo svētīgā tā tautā, kas gavilēt prot, tava vaiga priekšā staigāju, viņu darbi runā, liecino. Viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš, jo viņu spēka rodā esi tu. Pieticībā uz tevi rod patvērumu, tie iet bez bailēm tumsā, liecino. Viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš, viņš mūsu ķēniņš. Jēzus ir ķēniņš, Jēzus ir ķēniņš, Jēzus ir ķēniņš, Jēzus ir ķēniņš. Yeah.
aizvērtu, neviena nebūs aizvērt. Tu izveido ceļu tur, kur tā nav bijis. Tu uzcel namu tur, kur bija grūveši. Tu izveido ceļu tur, kur tā nav bijis. Tu uzcel namu tur, kur bija grūveši. Tu izveido ceļu tur, kur tā nav bijis. Namu tur, kur bija grūveši, tu izveido ceļu tur, kur tā nav bijis. Tu uzcel namu tur, kur bija tikai grūveši. Vīnamo Dievs, tev iespējams it viss, slāvē dzēļ. Slāvēts esi mūžīgi.
Paldies, ka tu saki mūsu māci, ka, kas pienas upuriņu pateicību, tas ir tas ceļš, kā tu rādīsi pestīšanu. Kungs, arī mēs šai brīdī, kungs, gribam atnest arī savu pateicību. Kungs, tu esi mūsu svētījis, tu esi mūsu sargājis, tu, kungs, esi devis mums šodien. Kungs, tu esi devis, ka mums ir par ko pateikties ikvienam. Kungs, paldies, paldies, kungs, ka mēs varam arī šajā brīdī pacelt savas balss, kādās pateicībās, kungs, pagodinot tavu vārdu, vienīgi tavu vārdu. Mēs pateicamies, kungs, ka
Tu dod žēlstību, kungs, un parādi savu labvēlību par tik vienu no mums. Ja tā nebūtu, kungs, mēs šodien šeit nebūtu. Paldies, Dievs, par laiku. Paldies par šodienu.
ko, amen, amen. Nu, draudze, pirms mēs skatāmies, ko Dievs dar tālāk vēl, es aicinu, pirms mēs piesēžam, pieiesim, sasveicināsimies vēl ar kādu. Labi, tur patās pieejam, es nezinu, kā jūs šeit to varbūt darat regulārāk mazāk, bet droši pieejam, samīļojam, uztaisam vienu lāču apskāvienu. Nu ko, nu jau būs labi, ka neaizējam jau pie tējas un cepumiem. Nākam vēl drusiņi uzņemt kādu garīgu barību. Paklausīsimies, ieklausīsimies kādā vārdā un pārdomās. Un es gribu aicināt, ka mēs tiešām esam tie, kas sagaida, ka dzirdētais vārds savienojas ar ticību un atnes tās izmaiņas, kam viņš īsti ir sūtīts. Amen? Labi? Nu ko, mēs turpināsim pagājušā reize iesākto? Tātad, kuri bija pagājušā reize? Kāds atminās? Pirms kādu laiciņu biju šeit, ne šeit, citās telpās gan. Tas jau nodod, ka es esmu kādu laiku šeit neesmu bijis. Bet redziet, kāda ietekme tas ir atstājis. Es biju pirms kādu pusotru gadu. Nu, bet nav jau tā, ka Kristaps nav aicinājis vai kāds no Rīgas komandas. Bet es ticu, būs ļoti labi. Nu, ko mēs iesāksim ar vienu rakstiet no... Pirmās vēstules korintiešiem no 4. Nodaļas. Pirmā vēstule korintiešiem 4. Nodaļa no 4. Līdz 16. Es atvainojos no 16. Līdz 21. Pantam. Pirmā korintiešiem 4. Nodaļa 16.21. Jā, ja mums ir līdzi rakstītā veidā atveram rakstītā, ja mums ir līdzi digitālā, elektroniskā, vēl kādā, droši varam vaļā skatāmies līdzi, jo ik viens vārds, ko mēs dzirdam, ir jāpārbauda. Ir tikai labi, ka mēs pārliecināmies, vai tiešām tur tā stāv rakstīts. Un ja jūs to pierakstat, pavisam labi. Tātad, lasam. Tagad jūs pamācu, sekojiet manai priekšzīmei. Tādēļ es pie jums sūtīju Timoteju, kas ir mans mīļais un uzticīgais bērns tā kunga darbā. Tas jums atgādinās manus Kristus dotos noteikumus. Mani dzirdat arī vēl? Es arī droši vien, ka sevi varu tūlīt dzirdēšu. Kā es visur mācu katrā draudzē? Kā es mācu visur katrā draudzē? Daži uzpūtušies, es nenākšu pie jums, bet es drīz nākšu pie jums, ka tas būs tā kunga prāts. Un gribu redzēt uzpūtušos, ne viņu vārdus, bet viņu spēku. Jo Dieva valstība nav vārdos, bet spēkā. Ko jūs gribat, lai es pie jums nāku ar rīksti vai ar mīlestību un lēmprātību? Šodien mēs pārdomāsim un paskatīsimies, kā tas notiek, ka Dieva valstība, ir vārdi, nevis vārdos, bet spēkā. Un tā arī, ka Dieva valstība, viņa nekad nav izpaudusies tādā kā tukšā runāšanā. Viņa nekad nav bijusi vienkārši vārdos, kas tiek izteikti un kas neko nepaveic. Bet Dieva valstība ir izpaudusies vienmēr spēkā. Vārdam ir ārkārtīgi liela nozīme. Mēs zinām, ka no dzirdētā vārda rodas ticība. Mēs zinām, ka Dievs radīja pasauli, viņš teica un tapa. Viņš radīja debesis, viņš radīja zemi, viņš radīja visu, kas jūrās, kas gaisā, visu zaļo, visu dzīvo. Izveidoja arī cilvēku. Un savukārt, cilvēkam Dievs deva šo brīvo gribu, brīvo izvēli. Un tāpēc arī cilvēks iekrīt kādā brīdī grēkā. Un lai nebūtu tā, ka šis grēks varētu pastāvēt mūžīgi, jo cilvēkam bija pieejams arī mūžīgās dzīvības koks,
Dievs bija spiests viņu aizvedīt projām. Un tas notika ar cilvēku. Tas notika, grēks nošķīra ikvienu cilvēku. Jau tad un arī tagad joprojām grēks nošķīra no Dieva. Un savukārt Dieva plāns nekad nav bijis, ka cilvēki aiziet pazušanā vai ka mūžīgi aiziet pazušanā. Tāpēc Dievs sagatavo jau no laika gala, ka ikvienam ir iespēja nākt pie patiesības atziņas, nākt pie Dieva atpakaļ, meklēt viņu un atrast viņu un uzticēt viņam savu dzīvi, apzinoties, ka mēs paši nevaram sevi izglābt, apzinoties, ka mēs paši bez viņa ejam pazušanā, apzinoties, ka tas grēks patiesībā mūs katru nokaut, jo grēka alga ir nāve. Piekrītat, tā ir. Grēka alga ir nāve, droši. Amen. Bet Dievs sūtīja tāpēc Jēzu Kristu. Viņš sūtīja Jēzu Kristu, kurš nomir par mūsu grēkiem, lai mēs varētu dzīvot. Un ja mēs uzticam Dievam savu dzīvi, un ja mēs nožēlojam savus grēkus un atgriežamies no savas vecās dzīves, tad viņš ir uzticams un taisnis, ka viņš piedod mums mūsu grēkus. Un viņš apsol mūžīgo dzīvību. Viņš dod mūžīgo dzīvību. Un Jāņa 3:16 mēs noteikti varētu arī atcerēties kādi, ka ir rakstīts, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš devis savu vienpadzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazūst, bet iemantot mūžīgo dzīvību. Un šeit mēs redzam, ka Dieva valstība pie mums atnāca tieši tādā veidā. Dieva valstība pie mums atnāca caur mīlestību. Un tā nebija abstrakta mīlestība, tā nebija mīlestība emocijās, tā nebija mīlestība, kura nav saprotama, kas notiek. Viņš izdarīja izvēli. Dievs pieņem lēmumu, viņš izdarīja izvēli. Jēzus Kristus paklausīja līdz galam. Viņš nomir manā un tavā vietā. Viņš nomir ikvienu no mūsu vietā, lai mums nebūtu jāmirst. Un šodien mēs skaidri zinām, ka Dieva valstība pie mums atnāca tieši tādā veidā caur mīlestību. Un tad ir jautājums, kā tad mēs varam saņemt šo Dieva valstību mūsu dzīvē, kā tajā ieiet. Un Mateja evaņģēlijā 3. Nodaļā, pirmie divi panti, Mateja evaņģēlijas 3, 1 un 2, ir rakstīts. Tanīs dienās nāca Jānis Kristītājs un sludināja Jūdejas tuksnesī. Atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir tuvu klāt pienākus. Tātad mums šodien arī ir zināms tas ceļš, kā saņemt šo valstību ar spēku. Un tas ir mūsu ziņā izdarīt šo izvēlu uzticēties viņam un atgriezties no grēkiem. Atgriezties no saviem grēkiem, no vecās dzīves, pateikt tam visam nē. Un viņš dod spēku to izdarīt. Viņš dod spēku, ka mēs ik viens to varam izdarīt. Jāņa evaņģēlijā, saicin, ka mēs tur gan varam atvērt, ja jūs šķirat līdzi Jāņa evaņģēlijas 3. Nodaļa 1. Līdz 5. Pants. Ja, atšķiram. Jāņa evaņģēlijas 3. Nodaļa. No 1. Līdz 5. Pantam. Bet tur bija kāds cilvēks no farizējiem, vārdā Nikodēms, jūdu valdības vīrs. Tas nāca pie Jēzus naktī un sacīja viņam, Rabi, mēs zinām, ka tu esi mācītājs no Dieva nācis, jo neviens nevar tādas zīmes darīt, kā tu dari, ja Dievs nav ar to. Jēzus atbildēja, patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienas, neredzē tam Dieva valstības. Nikodēms saka viņam, kā cilvēks var piedzimt vecs būdams, vai tad viņš var atgriezties savas mācas miesās un atkal piedzimt? Jēzus atbildēja, patiesi, patiesi, es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā, netikt tam Dieva valstībā. Redzat šeit uz pirmo jautājumu, vai pirmā lieta, ko Jēzus pasaka, ir, patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienas, neredzēt tam Dieva valstības. Mēs zinām, ka tas, kurš uztic savu dzīvi Dievam, viņš dod mūžīgo dzīvību. Un ticība ir tā, kas mūs izglābi. Amen? Ticība ir, kas izglābi. Kas ir uzvarējis šo pasauli? Mūsu ticība. Uz Jēzu Kristu, mūsu ticība uz Jēzu ir izglābus. Un dod mums patiesībā Dieva valstību. Jau apsolījumu, kā Dieva valstība jau tur. Bet zinat, kad ir iespēja Dieva valstībā staigāt jau tagad? Jēzus, kad viņš atnāk, viņš jau saka, ka debesu valstība jau ir jūsu vidū. Viņa jau ir šeit. Un mūsu raksti atklāja, ka Dieva valstība nav ēšana vai dzešana, romiešiem 14:17, nav ēšana vai dzešana, bet taisnība, mirs un prieks svētajā garā. Jeb Dieva valstību nevar iemantot ar ēdieniem un dzērieniem vai rituāliem vai tradīcijām, bet ar svēto garu, tikai ar svēto garu, kurā ir taisnība, mirs un prieks un viss pārējās lietas. Amen? Un ziniet, kas ir noticis? Ja mēs šodien esam uzticējušies viņam, tad Dieva valstība ir manā dzīvē un ikvienu no jūsu dzīvēm izpaudusies ar spēku. Un tas spēks vispirms jau parādās, ka mēs ikviens esam pārcelt no nāves valstības viņa mīļā dēla valstībā. Amen! Nu, jo tur bišķiņ ir jābūt smaidam. Savādāk mēs staigājam gandrīz kā lāstu apkraut, bet kur tad ir mūsu ticības prieks? Es saprotu, nevienmēr ir viegli.
nevienmēr ejot cauri dzīvēs, visādas situācijas gadās, bet pestīšanas prieku nevajadzētu būt, ka kāds mums nozog. Tā nedrīkstētu būt, ka mēs staigājam tiešām bez jebkāda prieka par to, ko Dievs jau mums ir sagādājis. Tā tad ir iespēja, ka mēs uzticam Dievam savu dzīvi, pieņemam iespēr savu glābēju, un viņš apsol mūžīgo dzīvību, un mēs viņu iemantosim. Bet ir iespēja, ka mēs nepiedzimstam ūdenī un garā, un savukārt tāpēc nevaram īsti ieiet līdz galam jau šeit Dieva valstībā, tādā vēl pilnīgākā mērā. Šo lietu jūs pārbaudat, paskatieties, kā tas ir. Es lasīju, man tas likās ļoti nu skaisti, ko Dievs ir paredzējis. Viņš patiesībā dod vairāk un vairāk un vairāk, viņš negrib atlikt neko. Mums nav jāsagaida, ka mēs aiziesim no šīs pasaules, lai piedzīvotu Dievu valstību. Mums ir iespēja tagad jau, tāpēc, ka Svētais Gars ir nācis par mums. Mums ir iespēja staigāt Dievu valstībā šodien. Tāpēc, ja kāds no mums nav izvēlējies vēl, piedzimt ūdenī, kas nozīmē, es domāju, mēs arī diezgan droši redzam jau, šī kristība arī, kas nozīmē pilnīga iegremdēšanās, pagremdēšanās, aprakšana, tas ir kā kaps un celšanās augšā, kā arī par to, ko Jēzus saka, jūs tiksiet kristīt svētajā garā, kas notika vasaras svētā dienā. Mums to vajag. Mums to vajag. Es pastāstīšu liecību no savas dzīves. Es arī kādā brīdī sāku, es uzzināju par Dievu, es sāku meklēt viņu, kāds viņš īsti ir. Man tiešām tā tīri palīdz un patīk praktiski jautāt, visādi zinātniski pierādījumi, vēstures materiāli, tāds kaut kur uz tehnisku drusciņas tā bija visu savu jaunību arī un pēc tam, kad mācību laiks un viss. Un Dievs vienmēr bija uzticams, viņš vienkārši parādīja, vienmēr nu, atklājās arī caur tādām lietām, kad es viņam prasīju. Un pirms kāda laika bija pagājuši jau kaut kādi vismaz 15 gadi, kad es sapratu, ka es varu daudz ko darīt. Mēs fiziski, mēs katrs esam, mēs redzam, mums ir rokas, mums ir kājas, mēs ejam, mēs varam kalpot, mēs varam būt derīgi, bet kādā brīdī liekas, ka nav vairs spēka. Iespējams, jums nevienam nekad tā nav bijis. Man tā bija, es pastāstīšu tāpēc, iespējams, ka vēl kādam bija. Vismaz pāris laikam vēl bija. Bet stāsts ir par to, ka mēs varam darīt daudz labas lietas, bet ja mums nav šī spēka no augšas, ja mēs neesam ietarpti ar spēku no augšas, ja mēs nesākam staigāt tagad jau Dievu valstībā, mums kādā brīdī būs bijis. Mums visdrīzāk tā varētu sanākt. Kāds iespējams ir raksturā tik spēcīgs un apņēmīgs, un viņš līdz dzīves beigām, viņš staigā, viņam neko citu nevajag. Viņš saprot, ka okay, es eju uz mūžības mājām, un tā ir, un tas ir āmen, jā un āmen. Bet ir iespēja, ka Dievu valstība jau tagad mūsu dzīvēs parādās ar spēku vēl vairāk. Āmen. Un mēs, ziniet, mums nav neviena iemesla patiesībā teikt, ka kaut kas nenotikt mūsu dzīvēs. Jo tas jau ir Dieva darbs, ka mēs ticam viņam. Mēs viennozīmīgi katrs varam pateikt, ka Dievs jau strādā pie mums un caur mums, ja mēs ticam viņam. Tātad viņš jau kaut ko ir paveicis. Viņš jau strādā, viņš jau darbojas pie mums un caur mums. Tātad Dieva valstība ir spēkā, kas izmaina ikvienu no mūsu dzīvēm. Nav iespējams, ka tā nenotiek. Un tā izmaina ne tikai mūsu dzīves, tā izmaina un ietekmē ikvienu mūsu līdzcilvēku dzīves. Piekrītat? Mēs esam visu laiku kontaktā ar kādu. Mēs visu laiku esam iedarbībā, darbi, hobi, visādi ģimenes, dažādas lietas. Un neizbēgam, mēs ietekmējam. Un Dievs tur pagodinās, ka šī valstība parādās un spēkā. Un ziniet, nereti ir tāds priekšstats, ka runā ticīgiem cilvēkiem. Ka Dieva valstība spēkā nozīmē brīnumu, zīmes, dziedināšanu, atbrīvošanu. Es saku, jā, un āmen, tā ir daļa no tā visa. Bet kad mēs skatāmies, ko Jēzus darīja, ko mācekļi darīja, ko apostoļi darīja, viņi sludināja evaņģēliju, viņi sludināja par Dievu valstību un dziedināja. Un tad viņi atkal dziedināja un izdzina jauns gars un sludināja Dievu valstību. Tas viss vienmēr bija kopā, tas nebija kā atdalāms. Tāpēc nebūs pareizi, ja mēs sakam, ka Dievu valstība, kamēr mēs neredzam brīnums un zīmes, tikmēr tas nav par Dievu valstību spēkā. Patiesībā lielākais brīnums, ko es šobrīd saku sev un es iedrošinu arī jums pārdomāt, nav lielāk brīnums. Ka cilvēks iemanto pestīšanu. Nav lielāk brīnuma. Mēs lasām tik daudz rakstus, mēs esam pieredzējuši tik daudz no dzīves, ka cilvēki tiek dziedināti, atbrīvot no ļauniem gariem, ceļās pat augšā miruši. Bet kas notiek tālāk ar cilvēku? Ja viņš nepiedzimst no augšas, ja viņš neatgriežas pie Dieva un neuztic savu dzīvi viņam, tas viss vienkārši tiek nozagts. Viņš pat dzīvo kaut vai līdz mūža galam ar savu dziedināšanu, atbrīvošanu ar visu, bet viņš neiemanto pestīšanu. Un tāpēc pats svarīgākais, vislielākais brīnums, ka Dieva valstība izpaužās ar spēku pie cilvēka atgriešanās pie Dieva. Tas ir lielākais un vislabākais, kas vienkārši var notikt.
Jā, un mēs kaut kad runājot ar cilvēkiem, tīri tā uz ielas arī ejot un stāstot par Jēzu, cilvēki nereti aizbildinās. Jā, es saprotu, man tur tāds grēks, man ir vēl tas jātiek galā. Es saprotu, man jāiet pirms uz draudzi. Es saku, tu vari iet uz jebkuru draudzi, kur tu gribi. Ja tu neesi gatavs savu dzīvi uzticēt viņam, tas nav runa par to, ka mēs kļūstam labi cilvēki. Ziniet, pasaulē ir tik daudz labu cilvēku, arī kuri ar labiem tikumiem, teiksim tā, kuri ar labiem morāles principiem, kuri nav ticīgi cilvēki. Tāpēc pats svarīgākais, ka mēs norādām atkal un atkal uz Kristu, ka mēs šo valstību piedzīvojam spēkā, kas izmaina mūsu dzīves. Un tad ir nākamā lieta. Šī bija pirmā lieta, ko es gribu jums, ka jūs ņemat līdzi, ik viens ņemam līdzi. Jums ir dota valstība ar spēku, jums ir atklājusies Dieva valstība ar spēku. Amen. Tā nav kaut kāda tāda valstība. Tā nav svētdienu valstība, vēl kāda valstība. Tā ir ikdienas. Mēs staigājam ar to, ka mēs esam piepildīti no augšu. Nākamā lieta ir no Mateja evaņģēlijas 16. Nodaļas, no 16. līdz 19. pantam. Mateja 16. Jā? Jūs esat ar mani? Forši? Man prieks jūs redzēt. Tā. Tad Sīmons Pēters atbildēja un sacīja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Un Jēzus atbildēja viņam sacīja, svētīgs tu esi Sīmon, Jonas dēls, jo miesa un asinis tev to neatklāja, bet mans tēvs, kas ir debesīs. Un es tev saku, tu esi Pēters, un uz šās klints es gribu celt savu draudzi, un elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Un es tev dodu debesu valstības atslēgas. Un ko tu siesi virs zemes, tas būs siets arī debesīs. Un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Un uzreiz klāt mēs izlasām divas nodaļas uz priekšu 18-18. Ja jūs šķirat, pašķirat uz priekšu, patiesi es jums saku, Jēzus saka, ko vien jūs virs zemes siesit, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsit, tas būs atraisīts arī debesīs. Šeit mēs redzam, ka Jēzum Kristum ir atslēgas. Un tas pamatojums patiesībā jau ir no praviešiem. No Jesajas 22-22 ir teikts, es likšu Dāvida namā atslēgu uz viņu pleciem, un viņš atvērs, un neviens neaizvērs, un viņš aizslēgs, un neviens neatslēgs. Tas ir par Dāvida atslēgu. Un atklāsmes grāmata mums tieši atklāja, ka tas ir pravietojums par Jēzu. 3:7 atklāsmes grāmatā. Tā saka svētais, patiesīgais, kam Dāvida atslēga, kas atver un neviens neaizslēdz, kas aizslēdz un neviens neatver. Dāvida atslēga, tātad ir Jēzum. Un viņš šeit saka, es jums dodu atslēgas. Un atslēgām ir kaut kāda nozīme. Ko mēs darām ar atslēgām? Ko var izdarīt ar atslēgām? Pazaudēt, nolaust, jā. Tie ir viena no variantiem. Bet vēl kas var atslēgt un aizslēgt. Var līdz ar to arī pēc tam atvērt un aizvērt. Un šeit mēs redzam, ka tas nav tikai kā tāds uzdevums vai norādījums Pēterim, bet viņš patiesībā runā uz jums, uz ikvienu no mums līdz ar to. Viņš saka, ka draudzē nebūs, kad Elles vārtiem nebūs draudzi uzvarēt. Viņš dod šo autoritāti. Un līdz ar to jāsatver mums, ka mums ir dotas atslēgas. Jēzus Kristus mums iedevis katram atslēgas. Atslēgt vai aizslēgt pat kādam debesu valstību. Un ar aizslēgt es drīzāk domāju to, kad ir iespēja mums nerunāt, nesludināt un paturēt viņus aizslēgts. Nevis, ka mēs, es tev neļaušu tur iet, ne, tu nedrīkst tur iet, jo es tev neļauju. Ne tādā ziņā. Bet mums ir iespēja, sludinot evaņģēliju, atvērt kādam, lai ieiet debesu valstībā. Un savukārt mums ir iespēja nesludināt un aizvērt, un paturēt ciet, paturēt aizvērts. Savukārt šis skaidrojums, ko tu siesi virs zemes, tas būs siets arī debesīs, un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam ir arī debesīs, ir taisnas skaidrojums par šo autoritāti, ka mums, tāpēc, ka Kristus mums devis ir savu svēto garu, tāpēc, ka mums ir Kristus prāts, mēs spējam izšķirt to, kas jau ir atraisīts debesīs, un tāpēc mēs to spējam atraisīt virs zemes un apliecināt kā pareizu, kā labu, kā derīgu. Un savukārt to, kas debesīs jau ir kā noliegums, kā nevajadzīgs, kā nepareizs, mēs zinām virs zemes jau to aizslēgt. Es apmēram izteicos, saprotam, man jāatkārto vēlreiz, es mēģināšu. Es ceru, ka man izdosies, jo tas ir tik svarīgi, ka mēs saprotam, ka man ir... Jūs varat izstiept roku? Jums ir atslēgas iedots. Un jautājums, ko jūs darīsiet ar atslēgām? Un tās nav kaut kādas atslēgas.
Tās ir debesu valstības atslēgas, ko jūs varat lietot, lai kādam atslēgt valstību. Un jums ir dota autoritāte saistīt to, kas jau ir saistīts debesīs, un atraisīt šeit virs zemes to, kas ir atraisīts jau debesīs, tāpēc, ka mēs zinām viņa gribu vairāk un vairāk. Mums ir viņa svētais gars. Tātad es gribu, ka mēs ātri vēl pāris rakstvietām izskrējam cauri, kā par to, kā tad šīs atslēgas mēs redzam rakstos tiek lietots, un vai tā ir, kā es arī nu pat pieminēju. Un apstuļu darbus mēs atveram otrajā nodaļā. Apstuļu darbu otrā nodaļa. Ja, atšķiram uzreiz aiz evaņģēliem apstuļu darbus otrā nodaļa no 36. Līdz 38. Pantam. Tad, lai Izrēla nams zina un nešaubās, ka Dievs viņu ir darījis par kungu un Kristu, šo pašu Jēzu, ko jūs esat cituši krustā. Šie vārdi sāpīgi ķēri viņu sirdis un tie sacīja uz Pēteru un citiem apstuļiem, brāļi, ko lai mēs darām? Bet Pēters tiem atbildēja, atgriezieties no grēkiem un liecieties kristīties ik viens Jēzus Kristus vārdā, lai jūs dabūtu grēku piedošanu un saņemtu svētā gara dāvanu, jo šis apsolījums dots jums un jūs bērniem un ikvienam, kas vēl ir tālu, ko tas kungs mūsu Dievs pieaicinās. Tad šeit viņš pirms jau, ko mēs redzam Pēteris, tad, kad viņš ir saņēmis šīs atslēgas, arī viņš pats, viņš atslēdz Dievu valstību kam? Jūdiem. Viņš atslēdz tai tautai, no kuras viņš pats, viņš atslēdz vaļā jūdiem. Un viņš patiesībā arī parāda, kā tad īsti ieiet viņā jau tagad. Jo tur ir rakstīts, un tie pastā, un tu to tā tulīt. Kas viņu vārdus uzņēma, tos kristīja, un tanī dienā tiem pievienojas ap 3000 dvēseļu. Tur nav teiks, ka viņi pievienojas uzreiz draudzēji, viņi pievienojas Dievu valstībai patiesībā uzreiz. Viņi bija debesu valstības pilsoņi, un tas veids, kā viņi iegāja tajā, piedzima ūdenī un garā. Ja? Bet pirmā lieta, uz ko es vēršu uzmanību, ka viņš atlēdz debesu valstību savējiem. Viņš atslēdz debesu valstību jūdiem. Un pēc tam mēs ejam tālāk, pašķiram 10. Nodaļu, ja tur patās uzreiz pašķiram tālāk, 10. Nodaļu no 44. Līdz 48. Pantam. 44 līdz 48 līdz nodaļas beigām. Pēterim vēl runājot, svētais gars nāca pār visiem, kas šos vārdus dzirdēja, un ticīgi apgreizītie, kas Pēterim bija līdzi, izbijās, ka svētā gara dāvana bija izliet arī pār pagāniem, jo viņi tos dzirdēja, mēlēs runājam un Dievu teicam. Tad Pēters atbildēja, kas gan var liekt ūdeni šo ļaužu kristīšanai, kas dabūjuši svēto garu, tāpat kā mēs, un viņš pavēlēja tos kristīt Jēzus Kristus vārdā, tad tie lūdza, lai viņš dažas dienas pie tiem palikt. Šeit mēs redzam, kad atslēgas tiek lietotas, lai atvērtu pagāniem durvis. Ja tur bija Kornēlijs, kurš nāca sūtīja pēc Pētera, Pēters atnāk, un viņš pasludina evaņģēliju, un viņi piedzimst ūdenim garām, un viņi iet Dieva valstībā. Tātad atslēgas atkal tika atvērts, tika atslēgta Dieva valstība, nākamajiem jau, un nākamajiem. Un tad ir 14. Nodaļa apstuļu darbos, 27. Pants. Apstuļu darbu 14.27. Un tur ir apliecinājums vēlreiz par to, ka atvērts tiek durvis pagāniem. Tur nonākuši un sapulcējuši draudzi, tie stāstīja, ko Dievs ar tiem bija darījis un kā viņš pagāniem bija atvēris ticības durvis. Un viena nodaļa tālāk, 19.20. Pants, apstuļu darbu 15.19.20. Tāpēc es domāju, ka nevajag apgrūtināt tos, kas no pagāniem atgriežas pie Dieva, bet viņiem vajag pavēlēt, lai sargās no apgānīšanās ar elkiem, no netiklības un no nožņauktu dzīvnieku, un asins baudīšanas. Tur bija tā, ka draudzes un cilvēki, kur atgriezās pie Dievu, viņiem radās jautājumi. Un viņi sūtīja pēc padomu pie vecajiem, kas bija jau kādu laiku ar to kungu. Un šeit parādās tā iespēja saistīt vai atraisīt lietas. Un tas ir tīri, pēc vārda, man liekas, labi redzēt, ir, kad viņi ņemot to autoritāti, ko viņiem uzticēja, viņi saista un viņi pasaka, vai atrais un pasaka, jūs drīkstat tā vai tā darīt, jo tā ir pareizi. Un ziniet, arī mums Dievs dod no sevis, to atjaunot, viņš mums palīdz atjaunoties prātā. Viņš mums dod savu svēto garu. Viņš redz mums atdarīja saprašanu, ka mēs rakstus saprotam. Un kādā veidā? Sūtot savu svēto garu. Tāpēc esam drosmīgi kādā brīdī pieņemt lēmumus, kaut ko saistīt un kaut ko atraisīt, ko mēs saprotam, ko Dievs mums atklāja, kas jau ir saistīts debesīs vai kas ir atraisīts debesīs.
Lūkas evaņģēlijā 11:52. Vai jums, jūs bauslības vīri, jūs esat noslēpuši atziņas atslēgu? Paši jūs neiet iekšā. Un tos, kas gribēja iet, jūs esat aizkavējuši. Un Mateja 23:13, es ātri nolasu vienkārši jums zināšanai no rakstiem, kas apstiprina to. Bet vai jums rakstu mācītājiem farizējiem jūs liekuļi, jo jūs aizslēdzat debesu valstību cilvēkiem, jūs paši neiet iekšā un neļaujat tiem, kas vēl tur iet. Ir iespēja pat zināt par Dievu valstību, ir iespēja zināt, kā viņā nonākt, un ir iespēja to turēt aizslēgt. Ir iespēja turēt aizslēgt. Dievs mums šodien, es ļoti droši gribu teikt, ka Dievs paredz katrai draudzei un katrā reizē, kad mēs pulcējamies kā ticīgi kopā nu, viņa vārdā, viņš ir paredzējis kaut ko konkrētu. Tāpēc es domāju, ka šī vēsts iespējams rīt jau būs kaut kur veca, kaut kur par vēlu, bet šodien viņa ir īstā laikā. Pat ja kāds klausās vēlāk, iespējams šī ir tava diena, kad tev satver to, ka tev ir atnākusi Dieva valstības spēkā, kas izmainīja tavu dzīvi, un tev ir dots atslēgas, ar kurām tu var atslēgt un aizslēgt arī citiem. Tūlī būsim galā. Pirmā lapiņa ir jau vēl kāds 8, un tad jau viss. Pirmā Tesaloniķiešiem, pirmā nodaļa, 4-5. Pants. Pirmā Tesaloniķiešiem 1:4-5. Mēs zinām, Dieva mīļotie brāļi, ka jūs tikāt izredzēt, jo mūsu evaņģēlija vēstījums neparādījās vienīgi vārdos, bet spēkā, svētā garā un stiprā pārliecībā. Jūs jau zināt, kādi mēs bijām, kad jūs labā sākām darboties starp jums. Šeit ir iedrošinājums uz runāšanu, uz liecināšanu, uz apliecināšanu, uz stāstīšanu par Dievu valstību, uz evaņģelizēšanu. Šeit ir iedrošinājums uz to, ka mēs ne tikai parādāmies kā labi cilvēki, jo, kā jau es minēju, netrūkst apkārt mums cilvēki, kuriem ir labi morāls principi, kur dzīvo labi un pareizi. Jūs taču arī zināt, jūs zināt kāds cilvēks, kuri dzīvo, nu, teiksim tā, nu, skatoties uz viņiem, liekas, nu, forši, labi, malacis, viņam izdodās. Viņš dzīvo ļoti tā, nu, forši, pareizi. Nezinu nevienu, Mārtiņš nezinu. Varbūt kāds cits zina, es zinu. Man ir tuvi cilvēki, kur es saku, atliktu tikai gandrīz tāds mazumiņš, kā piedzimt no augšas. Bet patiesībā tas ir pats svarīgākais, kas var notikt. Cilvēkam ir jāpiedzimst no augšas. Ir kādi, kas mēs gribam teikt un domāt, kad es liecinu tikai ar savu dzīvi. Bet ziniet, tas nav īsti pareizi. Es domāju, tas nav efektīvākais veids, kā pasludināt evaņģēliju un pastāstīt par Dievu valstību, kad ir iespēja tomēr saņemt piedošanu un saņemt mūžīgo dzīvību. Vai jūs tā skatoties uz apakaļ, jūs šodien esat ar daudz no tiem cilvēkiem, ar kuriem jūs bijāt pirms gada? Ir kādi cilvēki, un diezgan tomēr. Nu, pirms gada es viņiem satikos, es viņus pazinu, es viņiem komunicēju, un šodien arī vēl ir. Nu, paskatāmies tagad, nu, 5 gada atpakaļ. Es domāju, ka drusciņā varētu būt kāds mazāk, kāds atbirs. Daudzi atbiruši iespējams jau. Bet, ja mēs paskatāmies vēl vairāk šo laiku uz atpakaļ, ir skaidrs, ka tur, kur mēs šodien esam ik viens no mums, tā nebūs vienmēr. Paies tikai brīdis, un mēs iespējams jau būsim kaut kur citur, kur mums vairs nebūs iespēja aizsniegt šos cilvēkus. Tāpēc, ja mēs esam aicināti, ka mūsu runa ir ar sāli sālīt, ka mēs esam par gaismu, ka mēs esam par pilsētu kā un galā, kur nevar tikt apslēpt, ka mēs esam aicināti būt pat viņa lieciniekiem, tad mums atliek jau tagad atvērt savus mutes, runāt no sirds pārpilnības, liecināt par to, ko Dievs ir izdarījis mums. Vai tas ir vienmēr viegli? Kurš pateiks jā? Tas atkal un atkal tas paprastā aizliek sevi. Varbūt kāds šeit ir, kurš dzīvo tikai uz ielām un tikai nevar nevienam paiet garām nepastāstot par Jēzu. Slāva Dievam, ja tādi esam te. Ļoti labi. Bet pārsvarā tas prasa tomēr sevi aizliegt. Bet ir jābūt vārdiem. Ir skaidrs, ka ar tiem cilvēkiem, ko mēs šobrīd esam, tās ir tās mūsu iespējas, kur mēs varam vēl pasludināt evaņģēliju un kādam atslēgt Dievu valstību. Jo iespējams paies laiks un mēs viņus vairs nesatiksim. Viņi vairs nebūs mūsu dzīvē vienkārši. Un labi, ja viņi tikai ir kaut kur citur, bet vēl drūmāk paliek, ja kāds cilvēks vienkārši aiziet. Un tu viņus vairs nekad nevar satikt, jo vienkārši ir prom no šīs dzīves. Tāpēc es iedrošinu, ka mēs esam drosmīgi un sludinam evaņģēliju. Stāstam par Jēzu. Un gribu pieminēt, ka labākā lieta, ko mēs varam izdarīt, ir pastāstīt, kā mēs viņu iepazinām. Pastāstīt savu liecību. Jo tur nav neviena argumenta, kas pateikt, ne, tā nav patiesība.
Jo es to esmu piedzīvojis. Es zinu, ko viņš izdarīja manā dzīvē. Es zinu, kā Dievs atklājās manā dzīvē. Un neviens to nevar pateikt, ne tā nav. Līdz ar to jums jau ir ko teikt. Ikvienam no mums ir ko teikt. Ja mēs šodien esam tie, kas uzticējāmies Dievam, kas esam saņēmuši piedošanu, Jēzus Kristus ir mūsu kungs, mums ir ko teikt. Jums ir ko teikt? Ha, jūs pateicāt, ka ir. Es nākamreiz atbraukšu, es varētu paprasīt, kā jums gājas. Un tas būs tikai pareizi. Nav jau nekā lielāk. Es zinu, kad es nereti vai regulāri, es lūdzu par kādiem cilvēkiem un es saprotu, ka Dievs, es gribētu, ka jebkāda apstākļa vai sakārtojas, jebkādas lietas, lai notiek viņu dzīvēs, lai viņi atgrieztos. Un tas nozīmē, ka Dievs, es prasu, dod vēl laiku, es žēlīgs, Dievs parāda savu labvēlību. Un otrs puses, Jēzu nāc drīz. Gribētu, Jēzu vienkārši nāc drīz. Bet Dievs ir tik labs, viņš ir tik pacietīgs, negribēdams, ka kāds pazust, bet ka visi iemantot mūžīgo dzīvību. Un tas nozīmē, ka mums vēl ir iespēja to sludināt un palīdzēt kādam tur ieiet. Un kāpēc dažkārt tas neizdodas? Ir tas, ka mums ir kādas mazvērtības vai apsūdzības. Jo mums liekas, ka ko es pateikšu, nu kā es varu kaut ko runāt? Un ne tas tikai, ka man ir kauns par sevi, bet man liekas, ka man trūks kaut kāds, vai man nav zināšanas, vai man kaut kas vēl nav. Un ziniet, tas arī nav par zināšanām. Tas nav par zināšanām. Tā ir tā, ko es minēju, jūsu liecība ir labākā lieta, ko jūs varat lietot kā atslēgas, lai atslēgtu. Un to mums, tas mums ir jādara atkal un atkal, mēs to varam droši darīt. Jo tad, kad nāk apsūdzētājs, un mēs zinām, kurš tas ir, jo Sātans arī neguļ, viņš nāk un apsūdz mūs, un viņš negrib, lai mēs atveram kādam debesu valstību, bet viņš nāk un nepārtraukt apsūdz. Tad mums ir iespēja tam stāties pretī. Un Atklāsmes grāmatā 12.11 ir teikts, bet mēs esam to uzvarējuši, to apsūdzētāju mēs esam uzvarējuši ar tā jēra asinīm un ar savu smutas liecību. Tātad viens ir tas, ko viņš ir paveicis, ko Jēzus ir izdarījis. Mēs jau esam uzvarētāji līdz ar viņu, jo Jēzus Kristus ir izlaist savus asins. Viņš ir sadargājis šo uzkāju galvu. Mēs zinām, ka mēs esam uzvarētāji līdz ar viņu. Otra lieta paliek mūsu ziņā. Vai ne? Un tas ir mutes liecība. Mums ir iespēja savu muti liecināt. Mums ir iespēja liecināt citiem, bet mums ir iespēja arī apliecināt par sevi. Jo nereti tā mazvērtība rodas skatoties uz sevi. Kā es, ko es, tur kāds var, viņš runā, ka nevar apstādināt, un viņam viss liekas, kad ir. Bet tas nav noteicošais. Tas nav tas. Jā. Pirmā vēstulē, pirmā Pētera vēstulē, otrā nodaļā, 9. pantā, mēs zinām, kad ir kāds uzskaitījums par to, kas mēs esam. Un tur ir Ilmārs uzliks varbūt mums uz ekrāna. Pirmā Pētera, 2.9. Bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīga priesteri, svēta tauta, dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumses savā brīnišķīgajā gaismā. Un arī 10. Jūs, kas citkārt nebijāt tauta, bet tagad dieva tauta, kas nebijāt apžēlot, bet tagad esat apžēlot. Amen. Nu nevar būt, ka viņa paliek apslēpt mums. Es ļoti gribēju, ka viņa parādās tā valstība caur mani vairāk. Es ļoti gribu, es saku, bet tad, kad ir jāizdara tās izvēles, tad nav viegli. Tad tur stāvu, tad es svīstu, tad es domāju, ko es pateikšu. Un tā vienkārši ir. Es jums stāstu no sevis, ka nav, nevienmēr ir viegli. Bet tad, kad mēs esam atvēruši savu mutu, kad mēs esam sākuši runāt un liecināt, tad Dievs paņem prom kaunu. Viņš jau patiesībā to ir izdarījis, bet tajā brīdī mēs kļūstam pilnīgi brīvi. Un tad vairs nav baila. Tad nav kauns. Tad jūs saprotat, ka jūs varat runāt ar jebkuru. Jūs vienkārši neuzlūkojat cilvēku. Vieglāk jau pat ir nu, vietā, kur jūs nezināt stāstīt un kādam atvērt un liecināt. Tur, kur jūs zināt, tur cilvēki jau tiešām, čau, kā iet? Un tu pēkšņi saproti, ka kā lai tagad iesākšu ar un ko lai tagad pasaka. Bet tā, kad jūs zināt, neuzlūko cilvēku vajag, tad ir daudz vienkāršāk. Un es iedrošinu, kad jūs arī neuzlūkojat cilvēku vajag.
Un lai kas tas arī būtu, jo bija kāds notikums. Pirms gada, pusotra, apmēram, bija kāds čalis, kuram atklāja vēzi. Un viņš kādā brīdī uzmeklēja patiesībā caur Rīgas, caur no Rīgas vienu cilvēku, no jūsu draudzes. Un viņš vienkārši uzmeklēja mani, un mēs satikāmies. Un viņš stāstīja, kā es būtu gribējis jau pirms ilga laika vienkārši izrunāties par Dievu. Un es saprotu, kur es biju? Kāpēc es nebiju ātrāk tas drosmīgais, kurš varēja atvērt savu mutu un liecināt? Kas vienkārši pastāstīt? Protams, cilvēki jau vēl vairāk tādā mazākā pilsētā, viņi jau zina, pa lielām jau nu, reti, kurš nezina kaut ko. Bet pat ja viņi zina vai nezina, mums ir iespēja un vajadzības atvērt muti un liecināt. Mūsu dzīve nebūs vienīgā, kas pastāst par Dievu valstību. Mums ir jābūt tiem, kas liecina ar savu muti. Tātad mēs spējam visu tā spēkā, kas mūs dara stiprus. Piekrītat? Un pa lielam vēl viena, varbūt divas rakstvietiņas tādas, ko es vēlos, mēs ieskatāmies. Un bez dziļiem tur paskaidrojumiem. Un es aicināšu, ka mēs varam kopā vēl lūgt. Tad, kad apustuļiem viņiem piedraudēja par to, ka viņi sludina evaņģēliju, dziedina slimus un runā par Dievu valstību, mēs lasam, ka viņi aizgāja un aiz aizslēgtām diviem durvīm lūdzu Dievu. Dievs, tu dzirdi viņu draudus. Tu zini, ko viņi saka. Un kas notika? Viņi visi tika piepildīti ar Svēto garu un droši runāja un sludināja evaņģēliju. Tas nozīmē, ka mums ir iespēja atkal un atkal piepildīties ar spēku no augšas. Ne tas, ka mums nebūtu Svētā gara. Ne tas, ka mēs nebūtu piedzimuši no augšas, mēs esam. Bet tas, ka mums ir iespēja prasīt Dievus piepildu man ar jaunu spēku, ar jaunu drosmi, man to vajag. Un tāpēc arī es aicinu, ka mēs varēsim lūgt par to, ja arī jums ir vajadzīga tāda lieta, ka jūs gribat saņemt šo drosmi, šo spēku no augšas atkal un atkal, tad vienkārši mēs aizlūksim par to. Ja jūs sakat, ka jūs neesat piedzimuši ūdenī, tad mēs varam saorganizēt ūdeni. Ja jūs sakat, ka jūs arī vēlties šo spēku no augšas, kāds notika vasarsvētku dienā, kāds notika Kornēlija namā, kāds notika pēc tam apustuļu darbos, tad arī par to mēs varam kopā lūgt, lai saņemtu Svētā gara kristības. Labi? Šis nav tāds, it kā mēs esam tā, ar tādu sajūsu, mēs runājam par to, ko Dievs dara, par Svēto garu, par brīnumu darbiem. Bet te tājā praktiskajā daļā es jūtos neērtāk nekā jūs noteikti. Tāpēc, ja jūs sakat, ka jūs to vēlties, es saku, es arī to gribu. Un arī man to vajag. Tāpēc mēs kopā par to lūksim. Un ja jums ir tāda vajadzība, jūs droši varēsiet darīt sevi zināmu, un mēs aizlūksim par jums. Ja? Bet vēl viena, divas varbūt rakstuvietas, Efeziešiem pirmā nodaļa no 15. panta. Efeziešiem pirmā nodaļa no 15. panta. Tāpēc dzirdēdams par jūsu ticību uz Kungu Jēzu un mīlestību uz visiem svētajiem, es arī nebeidzu pateikties Dievam par jums. Pieminēdams jūs savās lūkšanās, aizlūgdams, lai mūsu Kunga Jēzus Kristus, Dievs un godības pilnais tēvs jums dod gudrības un atklāsmes garu, lai jūs labāk viņu izprastu, apgaismota gara acis, lai jūs zinātu, kādu cerību dod viņa aicinājums un kādu godības bagātību viņš savajiem liek iemantot. Un cik pārlieku liels ir viņa spēka mērs, kas parādās pie mums ticīgajiem, darbodamies tādā pašā vispēcības varenībā, kādu viņš parādīja Kristu, to uzmodinādams no miroņiem un sēdinādams pie savas labās rokas debesīs, augstāk par ikvienu valdību, vāru spēku, kundzību un ikvienu vārdu, kas tiek minēts vai šī laikā vai nākamajā. Un visu viņš ir nolicis zem viņa kājām, bet viņu pašu pār visam iecēlis par galvu draudzei, kas ir viņa miesa, pilnība, kas visu, visur piepilda. Cik pārlieku liels ir viņa spēka mērs, kas parādās pie tevis. Jūs arī varat, gribat attiecināt to uz sevi? Es gribu, ka viņa spēka mērs parādās pie manis.
viss. Šobrīd es neko vairs negribu pielikt klāt. Jo tas, iespējams, būs jau pa daudz. Man patīk atkal un atkal atgādināt to, ka mums nevajag tiekties pāri tam ticības mēram, kas mums nolicis. Jo tiešām mēs varam saņemt kādas labas lietas un tad domāt, bet varbūt, ka var vēl kaut ko pielikt klāt. Varbūt, ka tas arī vēl der viņam. Varbūt arī to vēl vajag dzirdēt vai izdarīt. Un tas jau ir no lieka. Patiesībā mums nevajag tiekties pāri tam, uz ko Dievs varbūt arī šai reizē mums kaut kur aicinājis ir. Un es ticu, ka viņš ir aicinājis kaut ko ļoti labu, kaut ko tādu ar spēku. Un tāpēc es aicinu, ka mēs lūksim. Patiesībā varētu arī no slavētājiem atnākt pie kāda instrumenta. Es pats neiešu. Ievitiņ, jā. Aigars ar jums ir Robertiņa. Mēs kādu brīdi palūksim. Kopā visi palūksim, kādu brīdi būsim Dievu klātbūtnē. Un ja jūs sakat, kad arī jūs gribat, lai par jums aizlūdz, jūs vienkārši varbūt darat sev zinām. Paceļat roku vai iznākt šeit priekšā, mēs neesam tik daudz, lai nevarētu arī pie jums pieiet. Tā kā ja jūs sakat, ka jūs gribat, lai par jums aizlūdz, ka arī jūs varat saņemt un gribat saņemt atkal jaunu spēku, jaunu drosmi, vai šo piepildījumu no augšu, vai šo Kristības svētajā garā, tad jūs sakat, aizlūksim par jums, ja? Es pieiešu aizlūkšu. Ja jūs būsiet daudz, man palīdzēs Kristaps un vēl kādu no kalpotājiem. Jā, draudze! Jāpamodin tie, kur aizmirši. Nē, nav šeit daudz aizmirši. Labi, lūksim. Ja? Pateicamies, ka Tu esi visu paveicis. Mēs pateicamies, kungs, ka Tava pestīšana ir pilnīga. Mēs pateicamies, kungs, ka Tu esi mums atklājis sevi caur mūsu glābēju, caur mūsu kungu, caur mūsu draugu, caur Jēzu Kristu. Kungs, paldies Tam. Paldies, ka Tava valstība, kungs, ir tā, kurā mēs jau tagad varam nākt, kungs. Paldies, kungs, ka mēs varam saņemt, kungs, šo spēku no augšas. Un, kungs, paldies, ka tas jau maksāja. Tas nebija tāpat, kungs. Paldies, kungs, ka Tu izdarīji visu. Jēzus, Tu neatteicies ne no kā, Tu izgāji līdz galam. Paldies Tev. Mēs pateicamies, kungs, ka Tavi apsolījumi visi ir jā un amen. Un, kungs, ja Tu saki, ka tiešām šis apsolījums, šis spēks no augšas, ar ko mēs tiksim ietērt, kungs ir mums un mūsu bērniem un ikvienam, ko Tu vēl pieaicinās. Kungs, tad paldies, ka šodien mēs Tev varam saņemt. Paldies, kungs, ka mēs šodien varam prasīt no Tevis, kungs, jaunu iedrošinājumu, jaunu tā drosmi. Kungs piepildās. Mums to vajag. Mums to vajag, kungs. Kungs, paldies. Paldies, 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 kungs, ka Tava valstība ir parādījusies spēkā, kungs. Arī šeit, kungs, mums vidū, paldies Tev. Kungs, paldies Tev. Paldies, Dievs, Tev, ka tumsības valstībā nav šeit vārā, kungs. Paldies, kungs, ka tā tiek atdalīta nost, kungs, ka tā tiek nogriezta nost vēl vairāk arī šai brīdī, kungs. Paldies, Dievs, Tev, paldies Tev.
sausas vietas, kungs, tu dari par auglīgām, par augstnēnām. Kungs, paldies, kungs, ka tu nāc kā tas lietas, kungs, kas veldzē, kungs, kas dara auglību. Kungs, paldies tev. Paldies, kungs. Kungs, paldies, ka tu paņem kaunu projām. Kungs, tu atgādi mums, kungs, ka viss kauns ir paņems prom. Kungs, paldies tev. Kungs, mēs nekaunēsimies tavu vārdē. Kungs, mēs esam saņēmuši un mēs to dosim tālāk. Paldies par atslēgām, kungs. Paldies, kungs, kā arī tagad, kungs, mēs varam saņemt, kungs, šīs atslēgas kā atgādinājumu kaut vai. Kungs, ka mums jau viņas ir, ka mēs jau viņas varam lietot. Kungs, paldies, ka mēs varam atslēgt, ka mēs varam atraisīt, ka mēs varam saistīt. Un mēs negribam aizslēgt, mēs negribam, kungs, paturēt to, kungs, tikai sam. Un paldies tev, kungs, ka tavu valstī parādīsies un parādās, kungs, arī spēkā, kungs, caur brīnumiem un zīmēm. Un dziedināšanām un atbrīvošanām, caur miršu augšām celšanām, kungs. Halleluja, kungs. Paldies tev, dārgais Svētais Gars.
mēs lūdzam, turpinām lūgt, droši turpinām vēl palūgt kādu brīdi, viens par otru, ja tur lūdzam. Un es aicināšu kādā brīdī, ka mēs varētu palūgt tikai garā, palūgt tikai valodās. Un ja kāds šobrīd vēl nelūdz valodās, nejūtaties nērti, mēs ticam, ka Dievs ir dot spēku no augšu. Un tas būs tikai kā līdzījuša zīme, jo mums nevajag nevienam mēles, mums nevajag tikai valodas, mums vajag spēku. Neviens šeit neatnāk, un mēs neejam tikai tāpēc, ka mēs gribam kaut kāds izpausmes, bet mēs zinām, ka mums vajag spēku no augšas. Tāpēc saicinu, ka mēs kādu brīdi pavadām lūdzot garā. Tā klusu tik vien, nebļaustoties, nekliedzot, bet tīri tā, lai mēs sevi tikai sadzirdām. Tikai tik skaļi tā, lai mēs sevi sadzirdām. Labi, tik daudz, tik skaļi palūksim garā kādu brītiņu un skatīsimies, ko Dievs dar tālāk. Labi? Tās dzīvās ūdens traumas tiešām nāk ārā, kungs. Paldies Tev, kungs, ka Tu piepildi ar spēku. Paldies, ka Tu Kristī Svētajā garā, kungs. Paldies, Debes Tēvs. Mēs pateicamies, kungs, ka Tev, ja Tu nesaudzēji savu dēlu, kungs, Tev nav žēl arī neviena cita lieta, kungs. Paldies Tev, kungs, ka mēs šodien varam piedzīvot, ka tiekam atjaunot spēku. Kungs, ka Tavu valstību, kungs, atnāk vēlreiz, kungs, kā ar spēku, Dievs, mēs to piedzīvojam. Debes Tēvs, paldies Tev. Paldies Tev, paldies par Tavu darbu, kungs. Paldies, ka Tu atjauno, kungs. Debes Tēvs, es pateicos, kungs. Paldies par izmaiņām jau tagad. Paldies, Debes Tēvs, par to, kas notiek šeit, kungs. Halleluja, kungs. Viņš saka, no sirds pārpilnības muti runā. Viņš saka, viņš dod tik daudz, ka mēs savādāk mēs nevaram. Ja? Mēs varam atdarīt savas mutes, mēs varam lūgt garā. Mēs varam, viņš mums to grib dot, viņš mums to dod. Viņš ir uzticams. Jūs to nekad neesat darījuši. Ja kāds nav to darījis nekad. Es aicinu, ka jūs varat Dievu klātbūtni tagad vienkārši esot nevis vairs lūgt ar saviem vārdiem, nevis vairs kaut ko apliecināt, nevis vairs pateikties viņam ar saviem vārdiem, bet esat gatavi Dievu priekšā, ka viņš lietos jūs muti, viņš lietos jūs, viņš piepildīs jūs, ka jūs varēsiet lūgt garā. Esat vienkārši gatavi, un ja kāds pamunājums, kas nāk no viņa, esat drosmīgi. Esmu drosmīgi, neklausieties, kā jūs izskatīsieties, kā jūs izklausīsieties, nedomājat par to. Sākat lūgt tā, kā gars jums dod izrunāt. Jo ir teiks, ka viņi sāka lūgt tā, kā gars tiem dev izrunāt. Tātad viņi sāka lūgt tā, kā gars tiem dev izrunāt. Tāpēc, ja arī jūs sakat, es līdz šim to vēl tā neesmu piedzīvojis, bet es gribu sevi šo spēku nolūgt, es gribu, ka varu lūgt garā. Tad saicinu, ka jūs esat Dieva klātbūtniekam, kad tie, kas lūdzat garā, lūdzat garā. Drusciņi skaļāk, droši mēs varam būt drusciņi drosmīgāk, lai tie, kuri vēl grib to, kuri grib saņemt, un kuri jau saņem, kuri jau saņēma, ka tie var vēl drosmīgāk lūgt. Paldies, kungs, ka Tavu valstība ir spēcīga.
Halleluja. Vienosimies vēl kādā slavas dziesmā. Un tad vēl pāris vārdus, ja? Tavs darbs ir pilnīgs, kungs. Paldies, kungs, ja tu, kungs, piepildi, tad arī ir piepildīts. Kungs, ja tu paņem nost, kungs, tas ir paņems projām. Tās paldies tev, kungs, ka mūsu vecā dzīve, kungs, mūs vairs netraucēs. Kungs, paldies, ka mūsu prāti, kungs, tiek atjaunot. Paldies, Dievs, ka jau kāds čēšļi, kungs, tiek noņemt nostās. Paldies tev. Mēs pateicamies, kungs, ka tavs gars var ienākt, kungs, ikvienā no mūsu dzīves jomām, un mēs varam saņemt brīvību. Kur tavs gars, tur patiesi ir brīvība, kungs. Halleluja, kungs. Jūs arī piedzīvojāt kādas lietas, bija kāda atziņa, bija kāda doma, bija kāds pat arī tīri fiziski kāda sajūta, ir kāds feelings, bija, es zinu, ka bija, jā, es zinu, slāvu Dievam, Dievs paldies Tev, paldies par tādā. Kungs, paldies, ka arī mūs tu esi apriņojis, mūs un piepildījis.
Tās paldies Tev arī par šodienu. Kungs, paldies, ka varējām būt Tavā klātbūtnē arī šeit kopā kā draudz. Bet, kungs, mēs neprasam, mēs negribam, mēs nesagaidām tikai šeit, kungs, ka Tu pagodināsies ar spēku, kungs, bet ka mēs iesim tālāk, ka mēs iziesim pa šīm durvīm, kungs, mēs iesim savā ikdienā, kungs, ka tur mēs būsim par šīm dzīvām liecībām, kungs, ka mēs būsim par to sāli, kungs, par to gaismu, par to pilsētu galā un galā. Kungs, paldies Tev! Paldies, Dievs, Tēvs, ka Tu mums parādīs. Tēvs mums parādīs, kur ir tās vietas, kungs, kur ir tie cilvēki, kur ir tie darbi, kuros mums dzīvot, kungs, un būt par šo, kas Tev liecina par Tevi, kungs, kas stāst par Tavu valstību, kas atslēdz debesu, Tēvs. Halleluja, kungs. Nu ko, lieliski. Man liekas, ka ir labi būt Dievu klātbūtnē vienmēr. Ir teikts, ka meklē to kungu un viņa spēku vienmēr meklē viņu vajag. Lai tas arī, ka mēs to darām ikdienā. Ir forši svētdien sanāk kopā kā draudzē, ir forši, ka mēs varam šeit nākt un viens otru stiprināt un iedrošināt, un to mums vajag. Neatstājam savu sapulsi. Neļaujam, ka mēs tiekam pievilt un mēs paliekam tikai pie ekrāniem vai tikai vieni paši vai kaut kur nošķiramies, lai Sātans nevar mūs nokaut. Lai nevar, jo viņš to meklē. Līdz ar to esiet iedrošināti, meklēsim to kungu, meklēsim viņu spēku, meklēsim viņu vajag vienmēr. Un ja jūs arī piedzīvojat šo spēku no augšējā, jūs piedzīvojat arī varbūt pirmo reizi svētā gara kristības un ka jūs varat lūgt garā, tad es aicinu, ka jūs varat pēc tam pienākt pie manas atsevišķi, mēs nedaudz varbūt parunāsim vēl un es gribu jums kaut ko vēl pateikt, bet savādāk man ir vēl mazas lietas, ko lūdzot arī taisnīgi par jums, draudzi Rīgā šeit, Dieva mājas, ko es vēlos ātri līdzdalīt un pirmā no viņām ir tā, no Lūkas evaņģēļa 12. Nodaļas no 31. līdz 36. pantam ir teiks, ka dzenieties vairāk pēc Dieva valstības, tad jums šīs lietas tiks piemestas. Nebīsties, tu mazais ganāmais pulciņ, jo jūsu Tēvs ir nolēmis jums piešķirt valstību. Pārdodiet savu īpašumu, izdaliet to nabagiem, gādājiet sev naudas maksu, kas nepaliek veci, neizsīstošu mantu debesīs, kur zāglis nevar piekļūt un ko kodas nevar maitāt. Jo kur jūsu manta, tur būs arī jūsu sirds, lai jūsu gurni ir apjosti un jūsu lāpas lai deg. Esiet līdzīgi ļaudīm, kas gaida uz savu kungu un no kāzām pārnākam, lai tam tūdaļ varētu durvis atvērt, kad tas nāks un klauvēs. Es saku, jūs esat tādi un palieciet tādi, kur lāpas deg. Kuru lāpas deg, ka jūs esat vienmēr gatavi. Jūs esat tādā gatavībā, ka jums ir šī josta arī, patiesības bruņojums arī, ka jūs esat tādi, kuri ir gatavi ikdienas, lai jūsu lāpas deg. Un otra lieta ir, ka jums ir dots zobens. Man pārliecība ir, ko es ticu, ka Dievs atklāja, ka jums ir dots vārds. Ka jums ir dots tāds vārds, kurš atdala derīgo no nedrīgā, laicīgo no mūžīgā. Ja to, kas ir kā svētība, to, kas ir kā lāsts, jums ir dots vārds izšķirto. Un tāpēc palieciet pie tās patiesības, pie tā patiesības vārda. Un trešā lieta ir no Atklāsmes grāmatas 3:10-11, tāpēc, ka tu esi turējis manu pacietības mācību. Es tevi sargāšu pārbaudīšanas stundā, kas nāks pār visu pasauli pārbaudīt tos, kas dzīvo virs zemes. Es nāku drīz tur, kas tev ir, ka neviens neatņem tavu vainagu. Jūs esat pacietīgi. Tas ir līdzīgi kā tāda kā upe, kura tek. Viņa te ir šaurāka, te viņa ir platāka, te viņa ir straujāka, te viņa ir lēnāka. Bet viņa nekad nebeidz tecēt. Viņa nebeidz. Viņa tek, kamēr viņa ietek jūrā. Viņa tek, kamēr viņa aiztek līdz galam. Arī jūs, es ticu, ka arī jūs šeit, kam ir dārga, arī šī draudze, arī šī Kristus mies, jūs esat tie, kas esat pastāvīgi, tie, kas iztur līdz galam, tie, kas esat uzticami. Tā kā paldies Dievam par jums, lai Dievs svētī. Jā? Lieliski. Mēs vēl kopā, tad es saprotu, mēs varam aizlūgt vēl par valsti. Tālāk man nav ne jausmas, kas notiks. Nav man tādas informācijas. Bet jūs droši vien zināt labāk. Bet mēs kopā tad aizlūdzam vēl par valsti. Labi? Labi?
Slavu Dievam! Paldies Dievam par mums šodienā ciemiņiem no Kuldīgas, tādiem sen neredzētiem, vai ne? Bijāt iedrošināti, sveitīti, ja? Ziniet, es, Kuldīga ir ļoti skaista pilsēta, ja zinājāt to? Un ir vērts aizbraukt uz turien. Un šovasar arī Kuldīga ir tur, kur Kuldīga ir, nemainīgi tajā pašā vietā, un jūs droši varat aizbraukt uz Kuldīgu, un tur ir kādi cilvēki jau, kas ir no draudzes, viņiem katru dienu jums par nedēļu vai nenoteikti draudzē kaut kāda lūkšana vai slavēšanas vakars vai kāda tikšanās vai kaut kas, tā kā jūs varat aizbraukt uz turienu un satikt draudzi. Tāpēc jums došu tādu lielu uzdevumu tagad. Mums šodienā pie mums ciemos atbrauc, jūs jau redzējāt Gatis ar sieviņu Ivetu, vai nebija Roberta dziedāja, bija Aigars un Kristīna kaut kur aizmugurē, māmiņa telpā vai kaut kur ir Kristīna arī. Bet daudz no jums viņus nepazīstat, vai ne? Tad jums šodienā ir uzdevums nelikt viņiem mieru, bet iepazīties ar viņiem. Lai tagad, kad jūs aizbrauciet uz Kuldīgu, jūs vismaz kādu jau tur pazīstat. Un lai jūs aizbrauciet kā uz mājām. Un tāda privilēģija nav bieži, kad mums ir iespēja satikt citu mūsu draudzi citā vietā, būt tajā kontaktā. Mums bieži tas nesanāk, bet superīgi ir tās reizes, kad ir tad arī izmantot. Un es zinu, ka kādu no jums jūs jau esat šad tad pa gadiem aizbraukuši uz Kuldīgu vai uz Kuldīgas svētkiem tieši, vai vēl kādā tādās bariņos aizbraukuši uz turienu apmeklēt draudzi Kuldīgā. Tāpat arī jau Liepājā, bet tā iedrošina jūs tos izmantot. Tā kā noskaidrojiet interesanti par Aigaru, viņam ir brīnišķīgs recepts, kā maizi uzcept, piemēram. Robert ar pastāstīt, tā bija Robertas dziesma, ne, Robert, tā bija tava dziesma, ko dziedāja, vai ne? Jā, jūs varat Robertai paprasīt par viņas dziesmu, un Kristīnei var kaut ko paprasīt. Es nezinu, ko paprasīt tev, bet jūs varat aiziet un uzzināt kaut ko, ko var no Kristīnei paprasīt, vai ne? Tā kā brīnišķīgi. Nu ko? Šonedēļ vēl mazliet ziņojumi. Mums pirmdienas vakarā ir sieviešu lūkšanas, 7:00, tepat tās draudzē, tā kā sievietes esat iedrošināts nāk kopā un lūgt. Otrdienas rītā, 6:00, ir vīru lūkšanas, tepat tās talpā, tā kā vīri pievienojieties. Trešdienā mājas grupiņa, trešdienas vakarā
svedenā mēs nākam uz dievkalpojumu, kā parasti priekšā trauciņš ziedojumiem, un tagad būs svarīgā mūsu dievkalpojuma sastāvdaļa, kas saucās ēdiens, un mums būs laiks būt nedaudz sadraudzībā, paēst kopā un parunāties, iedrošināt, aizlūgt vienam par otru. Amen! Lai Dievs tev sveitī, lai tev brīnišķīga nedēļa, un neaizmirsti nedot mieru kuldīdzniekiem, kamēr viņi vēl šeit ir. Amen!